Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās un valsts ziemeļos, kā arī Kurzemes vidienē šobrīd nedaudz līst. Gaisa temperatūra no plus 5 līdz plus 7 grādiem. Jau pat laban sāk pastiprināties ziemeļrietumu vējš brāzmās līdz 11 metriem sekundē, taču dienas laikā tas kļūs vēl spēcīgāks un pēcpusdienā ziemeļrietumu vēja brāzmas ir gaidāmas līdz 15-18 metriem sekundē. Dienas pirmajā pusē vēl mākoņi būs daudz, dienas gaitā debesis pakāpeniski skaidrosies, daudz vietas starp mākoņiem uzspīdēs saule. Bet krietni vien mākoņaināka diena un arī ar nokrišņiem īslaicīgu lietu ir gaidāma Latgalē un arī Sēlijā. Dienā gaisa temperatūra no plus 7 līdz plus 13 grādiem. Rīgā rīts ir apmācies, šobrīd gaisa temperatūra plus 7, sāk pastiprināties vējš. Dienā tas iegriezīsies no ziemeļrietumiem un būs brāzmās līdz 10-14 metriem sekundē. Ja dienas pirmā puse vēl Rīgā būs apmākusies, ir iespējams arī pavisam nelielas lietas, tad dienas gaitā debesis skaidrosies, uzspīdēs saule un gaisa temperatūra būs plus 8, plus 10 grādu robežās. Bet jau tuvāk vakarpusē un arī naktī uz trešdienu gaisa temperatūra pazemināsies. Par laikapstākļiem turpmākajās dienās, tad nakts uz trešdienu ir gaidāma vietām augsta termometra stabiņš noslīdēs līdz 0, mīnus 2 grādiem, citviet plus 3, plus 5, dienā līdz plus 7, plus 13 grādiem. Un gan naktī, gan arī dienā saglabāsies brāzmaini ziemeļrietumu vējš. Naktī uz ceturtdienu mākoņu daudzums palielinās. Gaisa temperatūra no mīnus 1 līdz plus 6 grādiem. Dienā ir gaidāmi nokrišņi galvenokārt lietus veidā plus 10 plus 14 grādi. Un ceturtdien valdošais būs mērens līdz brīžiem brāzmains dienvidu puses.